Apbrīnojami, cik viegli spriest par dzīvi, kuru neesi dzīvojis. Cik skaļi runā tie, kas nezina neko, un savu tukšumu par patiesību sauc. Viņi mēra pasauli pēc sava mazā loga, un visu citādu uzreiz par kļūdu sauc. Bet es jau sen vairs netērēju spēku, lai katrs paliek tur, kur viņa domas aug. Runā skaļāk, mani tas vairs neskar, tavs spriedums manu ceļu neaptur. Kamēr tu skaties, kā es dzīvoju un eju tālāk. Cik apbrīnojami aprobežoti var būt tie, kas zina visu par citiem. Par mani runā, lai jau runā, es savu dzīvi nemainīšu viņiem. Jūs būvējat sienas, es redzu debesis. Jūs sakāt nevar, es atbildu skaties. Kamēr jūs spriežat, kā man būtu jādzīvo, es jau esmu tur, kur jūs baidāties iet. Man nevajag jūsu atļauju būt sev, ne aplausus, ne mākslīgu cieņu. Es pārāk dārgi samaksāju par savu brīvību, lai tagad to mainītu pret svešu viedokli. Jūs redzat drosmi, saucat to par augstprātību, redzat spēku, mēģināt to salauzt. Bet cilvēks, kurš reiz atradis pats sevi, vairs neļaus svešām rokām sevi pārrakstīt. Es neesmu šeit, lai jums patiktu, es neesmu šeit, lai iederētos. Man ir savs prāts, mana balss, mans ceļš, mana dzīve. Un ja mana gaisma kādam traucē, varbūt problēma nav manā gaismā. Cik apbrīnojami aprobežoti, tik daudz vārdu, bet tik maz dziļumā. Jūs varat runāt, varat tiesāt, bet manu dzīvi dzīvoju tikai es. Jūs būvējat sienas, es laužu robežas. Jūs sakāt nevar, es daru vēl. Un kamēr jūs runāsiet par mani aiz muguras, es iešu uz priekšu, jo mana vieta nav starp tiem, kas stāv uz vietas. Viktorijos